Labdien visiem klātesošajiem, arī Facebook skatītājiem un klausītājiem. Šodien mēs parunāsim par tādu skaistu tēmu kā nagi un mati. Un šīs dienas lekciju vadīsim mēs divatā, Kristiāna Rozentāla un es, Rita Puhjanoviča. Un tad sāksim ar nagu veselību. Oj, nagi. Kas tad ir nagi? Nagi mūsu organismā ir principā cilvēkam rudiments. Vienīgā funkcija, ko tā nagi pilda, ir aizsargu funkcija. Varbūt vēl, nu, teiksim, lai varētu vieglāk satvert kaut kādus priekšmetus, jā, vairāk, teiksim, kaut kādu, jā, nēru receptoru jūtīgumi noņemt. Dzīvniekam tas ir izdzīvošanas jautājums, ja? Ar to dzīvnieks var iegūt sev laupījumu, ja? Satvert, teiksim, putns var no lidojuma piezemēties, ja? Kaut kur pieķerties pie zariņa, ja? Tur kaķis, teiksim, arī droši vien kaut kā peli var satvert, ja? Bet cilvēkam tas ir tikai, nu, teiksim, tāds rudiments, ja, kas pilda vienīgu funkciju, aizsargu funkciju, varbūt arī skaistumam, ja, sieviete, bet varbūt, ka dažām sievietēm arī ir kā ierocis, ja, arī kaut ko satvert, ja, tur izaudzēja tādus nadziņus vai pilda, vai ne, un arī kaut ko satvert, ja, arī signalizēt, ja, kad, nu, man ir sarkanā krāsa, lai man pievērš, ja, nu, kas sazina. Nagi mūsu organismā ir epidermas veidojums, ja? Un nags sastāv no tādas blīvas nagu plātnītes, ja? Tā ir tā smuki uzzīmē, kā mācēja, nagu plātnītes, kura ieguļ nagu bedrītē. Un šī nagu bedrītē atrodas matrice, tā ir arī tā smuki uzzīmē, un šajā matricē ir šūnas, kas dalās un pamazām virzās uz priekšu un izveido šo nagu plātīti, kur notiek tas pāragošanās process. Ja? Zem naga plātītes atrodas arī saistaudi, asinsvadi, nervu gali un viss šis nags uzguļ tieši uz periosta. Ja, tas ir mūsu nagu falangas kaulu plēves. Un principā nags ir saistīts ļoti cieši ar kaulu. Ja, tas nozīmē, ka mūsu organismā principā starp locītavu šķidrums, ja, ir saistīts ar nagu. Un tas nozīmē, ka locītavu šķidrums, teiksim, šķidruma šķidrā daļa ir faktiski turpinājums kā cietā daļa. Ja? Un tas nozīmē, ka kas notiek mūsu organismā, mūsu šķidrumos, mūsu orgānos, ja, mēs ļoti smuki varam redzēt tieši uz nagu. Ja? Tas atspūguļo mūsu veselību. Un kādas saslimšanas tieši ir nagiem? Pirmkārt, tās ir mikozes, ja, kas saistītas ar sēnīšu slimībām, tiksim, sēnīšu infekciju. Tā var būt psoriāze, kas principā arī ir sēnīšu infekcija, tikai šeit vēl ir imūnsistēmas bojājumi, kam ir vairāk tāda ģenētiskā daba. Tad no saslimšanām nagiem var būt oniholīze, kas ir nagu plātnītes tāda distrofija, kad nagu plātnītne iziet no naga gultnes. Tad no saslimšanām vēl ir tāda nagu deformācijas, ja, dēļ kaut kādām traumām. Tad var būt mineralizācijas, teiksim, problēmas nagā pašā. Tad var būt naga izsīkums kā tāds un slāņošanās un kaut kādas
distrofijas, kas rodās pēc nagu lakas vai gēla uzlikšanas, ja, ko mēs darām pie manikīra vai pedikīra. Tad no saslimšanām vēl ir zemnaga hematomas, tad ir panarīcijas, ja, kas ir strutains bakteriāls iekaisums, ja, un viņš arī var būt dažāda dziļuma. Un tad ir vēl panorīhijas, kas ir nagu valnīšu arī strutains iekaisums, kas parasti rodās kaut kāda nepareiza manikīra, ja, vai tiksim, netīriem, vai, kā saka, dezinficētiem priekšmetiem mēs taisam manikīru. Un, principā tādas var būt lokāls, tiksim, nagu saslimšanas. Vēl vienu nenosaucu. Tie ir ieauguši nagi, ja, kas arī ļoti būtiski. Parasti ir kājas, ja, pirkstiem šādas problēmas. Tālāk, kādi iemesli ir, kāpēc ir nagu saslimšanas? Pirmkārt, tas ir nepilnvērtīgs uzturs. Ja? Tad, kad organismā mēs nesaņemam kaut kādas minerālu vielas, vitamīnus, mikroelementus, olbaltumvielas un tā tālāk, bet, teiksim, izskatīsim tādu ķēdīti, ja, kad, piemēram, ja mums pietrūkst kaut kāda minerālu viela, tas nozīmē, ka nevar veidoties kaut kāds ferments. Ja, teiksim, nevar veidoties kaut kāds ferments, tas nozīmē, ka mums kaut kur oglehidrāta vielmaiņā vai olbaltumvielmaiņā vai tauku vielmaiņā būs kaut kāda, teiksim, traucējuma. Kaut kāds fragments no kaut kā izkritīs. Ja? Tāpēc ļoti svarīgi, kad mūsu organisms saņem visas, teiksim, nepieciešamās barības vielas. Otrkārt, kāpēc nagi saslims, tā ir iedzimtība. Vēl iemesli ir hroniskas organisma saslimšanas, nu, kā piemēram cukura diabēts, sirds asinsvadu saslimšanas, vairola dziedzera saslimšanas, sistemātiskā saslimšanas. Ja? Tad tā var būt organisma iekšējā bakteriālā infekcija. Ja, kad mums organismā ir kaut kādas tiksim, baktērijas, ja, tiksim, kaut kādas strutaini iekaisumi vai angīnas vai, nu, un tā tālāk. Tad var būt organisma iekšējā sēnīšu infekcija. Ja, un tā mums arī atspoguļojās, ja, uz naga. Tad var būt ekoloģija iemesls, ja, radiācija. Tas ir principā, ar ko mēs ikdienā saskaramies, ja? Gan, teiksim, sadzīvē, ja? Ar kādu ķīmiju, teiksim, mēs mazgājam traukus, grīdu, ja? Vienalga ko, vai arī kaut kādās profesijās, nu, kam ir kaut kāda saistība ar vielām, ja? Kur tieši ir kontakts, ja? Ar, nu, plikām rokām, ja? Kaut vai tie paši kosmetologi, kaut vai frizieri, ja? Manikīri, ja, nu, droši vien kaut ko rūpniecībā, ja, es uzreiz tā nevarētu nosaukt, bet tie, kas strādā, piemēram, dārzā, ja, bez cimdiem, ja, arī kaut kāda saskars mums laika notiek. Tad no iemesliem var būt tas, kad, piemēram, pirtīs mēs nevēlkam kaut vai gumijas čībiņas, ja, nu, kaut kādu higienu neievērojam. Ja, ja, tā tomēr ir kaut kāda vide, ja, kur ļoti patīk senītēm vairoties, piemēram, ja? Nu, tā ir silts un mitrs, ja? Un, teiksim, nu, tomēr mūsu kājas, ja ir pasargātas, ja? Kad, nu, nav tieši mēs neejam tur, kur visi pārējie, ja? Tad, nu, tomēr mazāk kaut kāda infekcēšanās iespēja mums ir. Tad no iemesliem ir, piemēram, graust nagus. Ja, kad cilvēkam ir kaut kāda neiroze, viņam ir tārpi, viņš var sākt graust nagus, ja. Un arī, protams, notiek kaut kādas deformācijas, ja, arī nagu knibināšanai, jo es pat knibinu nagus, atzīšos, ja, kad es braucu ar mašīnu, es dažreiz knibinu, kad nav kaut kas tur perfekti vai glūts, ja, es sāku knibināt.
Jā, to es domāju, ka katram varbūt ir kaut kādi tādi trūkumi. Tālāk no iemesliem ir tad, ka, tas, kad liek, teiksim, toksiskus gēlus kaut kādus vai nagu lakus jau uz nagiem. Jā, tas ir ļoti, jo, teiksim, firmas ir dažādas, ja neteiksim, kad vispār ir ļoti veselīgi, ja teiksim, kaut kādu gēlu un nagu lakas, ja. Bet, nu, tomēr, ja mēs liekam, tad mēs liekam, nu, tad, kas ir mazāko ļaunumu. Tad vēl ir nepareizi, teiksim, neprofesionāli izpildīts manikīrs, pedikīrs, ja, nu, tas varbūt atkarīgs vairāk arī no speciālista, ja, kad, nu, nerunāsim pat par kaut kādu dezinfekciju, ja, nu, tādām lietām, ja, lai, teiksim, lai mums kaut kādu infekciju no ārpuses neielaiž. Un tas, teiksim, principā par iemesliem būtu arī viss. Kādi ēdieni nepatīk nagiem? Ja? Nagiem nepatīk, ja mēs ievēram kaut kādas beztauku diētas, ja? Ja mēs neēdam taukus, tad tie nagi var kļūt sausi. Nagiem nepatīk saldumi, ja? Viņi paliek lūstoši un drūpoši, ja? Vēl nagiem nepatīk pusfabrikāti un kaut kādi kūpinājumi, ja, kur ir iekšā konservanti, kur ir iekšā tie trans tauki, ja, jo, nu, pirmkārt, tas nav nekāda, tās nav barības vielas mūsu, tiksim, organismam, tas ir viens, un... Labi! Un otrkārt, tas, kad jebkuru trans tauku, ko mēs apēdam, viņš paliek uz mūžu mūsu organismā. Ja? Trans taukus nekādā veidā mēs nevaram dabūt ārā. Lai arī kā mēs, teiksim, tīrītos. Ja? Tāpēc labāk šos veidojumus nekad nelikt sev iekšā mutē. Ja? Tad nagiem nepatīk gāzēti dzērieni, nepatīk cepti ēdieni. Tas vairāk rada, teiksim, to skābo vidi organismā, ja. Kā jūs zināt, kad organismam tomēr ir vajadzīga, teiksim, sārmaina vide, ja, kur visi bioķīmiskie procesi varētu darboties normāli, pilnmētīgi, ja. Tad arī organisms, tiksim, būs vesels vienmēr. Domāju, skābā vide rada mums priekšnosacījumus, lai tur kāds dzīvotu, kam nav jādzīvo, ja? Tāpēc viss, kas rada skābu vidi, mums to nevajag, tīpaši nagiem. Tālāk etiķis un marinādes, ja, arī šķīdina nagu plātnītni. Nu, protams, fast food, ja, kas trans taukus satur, un nevienam viņi taču nav vajadzīgi. Tālāk čipsi, ja, nu, pārcepta eļļa, ja, maize ar augu un vispār miltu izstrādājumu, ja, jo viss, kas satur augu, tas veicina mūsu organismā sēnīšu infekcijas vairošanos. Tātad vēl alkohols ir tas, kas arī traucē mūsu nagiem. Jo tas traucē tieši kolagēna sintēzei. Par cik es runāju, kad nags ir tieši saistīts ar visu mūsu organismu, tad pēc formas un pēc krāsas var noteikt, kurā orgānā vai orgānu sistēmā kaut kas mums notiek. Šodien es jums gribu, teiksim, vairāk tādus diagnostiskus momentus pastāstīt par to, teiksim, kāpēc krāsas var noteikt, kas notiek mūsu organismā. Neuzreiz dienu, tevi ir sarkani nagi, tāpat kā man. Normāli jābūt viegli rozā nagiem, ja, nagu krāsai. Un kas, teiksim, ja, kas liecina par to, ja nagi ir zili? Ja, un par to var liecināt plaušu obstrukciju. Emfizēma, plaušu saslimšanas, ja, ja principā ir skābekļa blats mūsu organismā. Ja, teiksim, ja pēc augstuma, nu, teiksim, ja augstumams arī paliek zili nagi, ja, ja bet mēs ieejam iekšā, ja, tad
viņi paliek atkal normā, ja, tad viss kārtībā, tad bija kaut kāda izlaicīgs, tiksim, skābekļa, tiksim, trūkums. Ja mums nagi ir melni, tas var liecināt par anēmiju, par B12 deficītu, bakteriālu infekciju, hronisku nieru, virsnieru saslimšanu, aknu slimības, melanomu un var arī par nagu traumu. Ja nagi mums ir balti, tas liecina par anēmiju, par aknām, par nierēm. Ja mums ir balti plankumi uz naga, to arī droši vien bieži bērniņiem var redzēt, vai ne? Tas liecina par, var liecināt par cinka deficītu, ja, ja arī naga trauma kaut kāda bijusi, un reti var liecināt par kaut kādiem artrītiem vai arī saindēšanās mūsu organismā. Ja ir balti tādi apvidi zem naga, tas var liecināt par sēnīšu klātbūtni, un parasti, nu, viņi ir uz, tā, tiksim, tādas baltas, tiksim, tie plankumi ir uz kājām, ja, uz pēdām. Ja mūsu nagi ir pelēkā krāsā, tā tas varētu liecināt par artrītiem, par tūskām, par nepietiekamu arī uzturu. Tas var būt pēc operācijām pie glaukomas, tās var būt problēmas ar plaušām un arī sirds saslimšanas. Ja mūsu nagi ir zaļi, tad tas var liecināt, ka mums ir kaut kādas alerģijas no mazgājumiem līdzekļiem. Tā var būt bakteriāla infekcija, lokāla sēnīšu infekcija, ja? Un varētu arī liecināt par emfizēmu nopietnu. Ja mums nagi ir dzelteni, tas mums var liecināt par problēmām limfātiskajā sistēmā, par respiratorām saslimšanām, par diabētu, par hronisku bronhītu. Ja mums ir violeti nagi, nu šiem violeti nagi ir skaisti arī, bet viņi par kaut ko var liecināt. Tu ne jau tādi spilti violeti, vienkārši nokrāt. Nokrāt, nu protams, jā, ne, ne pēc nagu lakām. Ne pēc nagu lakām, bet tieši, kad nagu laka nav uz naga, var noteikt krāsu, nokrāsu. Man liekas, to var tikai vīriešiem izdarīt. Bet, jā, ja noņem nagu lakām, jā, tāpat mūsdienās tas ir tiešām nereāli, jo visām sievietēm ir, viņi pārklātī ar nagu laku vai gēlu. Nu, tā ka mums tas bišķiņ izpaliek. Mēs jūs analizēsim šo. Mēs analizējam savādāk sevi, jā. Un... Tā, pie kā mēs palikām pie violetiem, es pateicu, ka, pie violetiem. Jā, ka tur ir skābekļa bats un asinsrites traucējumi. Ja ir sarkani nagi, tā kā vinetai man. Tā. Tas var liecināt par iespējamiem asins izplūdumiem smadzenēs, sirds saslimšanām, par augstu asinsspiedienu, plaušu saslimšanām, insultu, saindēšanās ar panu gāzi. Ja nagu malas ir tumšas, ja, tās var liecināt par nieru saslimšanām. Ja ir brūni plankumi zem naga, tas var liecināt par psoriāzi, un ja ir sarkanbrūni pleķi, tas var liecināt par folijskābes trūkumu, par obaltumvielas vai aminoskābes trūkumu vai arī C vitamīna trūkumu. Lūk, tāda, teiksim, tā diagnostika nagam ir pēc krāsas, pēc nagu lakas krāsas. Tā, un es tagad pieķeršos uzreiz... Kā tad mēs varētu risināt šīs problēmas, ja? Principā mēs ar Kristiānu vēl stāstīsim, ja, kad nav jau, tiksim, tā nagu problēma tikai lokāli, ja? Ja mēs gribam reāli kaut kādas problēmas risināt, mums ir jādarbojas ar organismu kopumā, ja? Jo nav, nagi nav nekāds īpašais orgāns, ja, tas tikai epidermis kaut kāds tur veidojums, ja? Bet tieši, kas ir nagam vajadzīgs, ja, lai viņš būtu stiprs, labi augtu, ja, tad, kad organisms jau ir tīrs, ja, kad viņam viss ir pietiekoši, ja,
un tieši, lai nagus mēs, teiksim, pastiprinātu, ja, tad kas mums ir, būtu vajadzīgs? Tas ir, pirmkārt, A vitamīns, ja, un A vitamīnu mēs varētu, teiksim, korāla kluba ietros, kā ļoti kvalitatīvu produktu mēs varētu iegūt no fikotēna. Ja, tur ir beta karotīns, tas ir no Duenella vai kā viņi tur, viņi palīdz man tos nosaukumus. Duenella. Jā, tās fikotēns, jā. To mēs varētu izmantot kā A vitamīna avotu. Vēl viņš ir fēstudā, vēl viņš ir asimilatorā, spirulīnā, chlorellā, jā. Tā kā izvēles iespējas, jā, ir lielas, jā. Šeit ir tie tādi preparāti. Gaži, mums šodien bija tā, kad faktiski visi preparāti bija jāņem ārā. Nu, mēs visus neņēmām, jā, bet lai sakoptu nagus un ragus un matus, jā, mums ir vajadzīgi, man vajadzīgs viss. Jā, mums faktiski mēs varam darboties, jā, arī pēc izvēles, jā, katrs var izvēlēties savus produktus. Tad vēl A vitamīna avots ir alfa-alfa, jā. Tad, lai naks būtu pabarots, jā, un arī kā antioksidants, jā, ja mēs lietojam bišķiņu lielākās devās, ir ļoti labi E vitamīns, kas mums arī šobrīd korāla kolbā nav, jā, bet mēs viņu varam arī ar fikotēnu palīdzību, jā, iegūt, jā, vienā preparātā. Bet, principā, viņš ir, viņš vienkārši šobrīd nav. Viņš tagad nav, jā, bet mēs, es saku, tas ir kā oligoelements, jā, bet, principā, labāk viņu kopā kaut kādā, kur ir, nu, teiksim, tās dabīgās formas, kad viņas tomēr jau ir asimilēts, jā, mūsu organismā. Lietot tādā veidā, viņš nav, teiksim, tikai vat, atsevišķi vienā burciņā, bet viņš ir ļoti daudzos preparātos. Vienkārši ir jāskatās, jā, pēc devas, cik mums ir vajadzīga tā dienas deva, jā, un, teiksim, lai mēs viņu saņemtu pilnvērtīgi. Daily Delicious arī, man liekas, ne? Jā, Daily Delicious, jā, man liekas, neatceros, vai Daily Delicious, man liekas, ka varbūt arī nē. Ah, ir gan, jā, es atkal meloju. Atkal meloju. Es tur redz meloju, jā. Tā nav melošana. Jā, pikums, jā. Tā, tā par E-vitamīns. Ah, viņš ir omega 360 arī, jā, iekšā. Tad nagam īpaši arī vajadzīgs B grupas vitamīni, jā, un tas ir mūsu teistība V, jā, kad, nu, kad mēs nezinām, piemēram, kurš vitamīns mums trūkst, jā, bet, nu, viņam ir vajadzīgs gan tur B6, B12, tur B1, jā, B2. Tad mēs varam lietot teistību, kur es atkal nepaņēmu, bet viņš arī ir tāpatās mūsu kokteiļos, ne, iekšā Daily Delicious. Tā kā tenī pašā spirulīnā, jā, chlorella, ai. Paldies, Jāni. Jā, teistība bija, man sapiet ļoti garšo viņš. Tam tik neaizmirst. Tā, tad mums vēl ir vajadzīgs nagiem jods, jā, un mums ir viņš fantastiskajā preparātā Coral Kelp, kad uzreiz atradīšu. Jā, vienīgais nevajadzētu lietot, kam ir problēmas ar hipertiriozi, jā, kam, nu, tiksim, jodu nevajadzētu lietot. Bet tā viņš ir ideāls preparāts, jā, viņš ir arī, var teikt, jaunības eliksīrs, jā, preparāts hormonālo darbību, jā, noregulē mūsu organismā, jā, un kā joda avots, korāla kelp. Tad mums vajadzīgs silīcijs, jā, un to mēs varētu iegūt no mikrohidrīna mūsējā un hidrosel. Jā, hidrosel arī ir ļoti, ļoti labs produkts, lai, teiksim, tā uzsūkt spēja, jā, būtu, nu, teiksim, gan ūdenim, jā, teiksim, tā caurējumība, jā, organismā būtu, gan arī, teiksim, labāk šķīstu visas barības vielas, jā, un ir tīpaši ļoti labi ir eļā šķīstošām vielām, jā, ar hidrosel dzert. Tiksim, piepilnāt klāt. Jā, un tas mums vēl plus ir arī silīcija avots. Kā 500 nav skatīt? Tur ir silīcijas, bet viņš nedarbojās tieši kā viņam vajadzētu būt silīcija avotam. Viņš ir, nu, teiksim, enerģijas tam ciklam. Tā, tālāk mums, lai cieti nagi,
Kas mums ir vajadzīgs? Kalcijs. Kalcijs. Jā, un kalcijs mums ir visbrīnišķīgākais. Coral Mine. Jā, tā ir mana paciņa. Ja. Pašlaik, nu, Coral atkal Mine nav mūsu klubā. Bet tas ir īslaicīgi. Un tad... 28. Datumā būs Coral. Jā. Un Magical, jā, kas arī brīnišķīgs produkts, jā, dabīgs. Jo mums ir svarīgi dzert organiku. Jā, lai nekas mūsu organismā nenosēžās. Jā, lai viss, teiksim, funkcionētu uzreiz ieietu vilmaiņā. Jā, un liekais tad vienkārši vadās ārā. Jā, un Magical ir unikāls. Tur ir, teiksim, tas sabalansētais kalcijs ar magnīju, jā, tur, man liekas, arī varš ir iekšā. Vēl kaut kas vai D vitamīns, jā, nu, teiksim, viss, kas vajadzīgs kaulu vilmaiņā. Jā, jau kalcijs bez magnīja neuzsūtās, un tāpēc vajag speciāli. Jā, nu tāpēc vispār šie produkti ir ļoti gudri izdomāti, jā, jo viņi uzreiz, tiksim, sinerģiski uzreiz kaut kādam procesam, jā, kur vajadzīgi visi komponenti, jā, lai kaut kas neiztrūktu, jā, tā, tiksim, kaut kādā tā paša D vitamīņa mums dažreiz ultravioletais iztrūkst, jā, lai mums viņš veidot, mēs varam dzert, bet ja mēs neejam ārā, jā, tad viņš nekad mums neveidosies, jā. Mūsdienās arī tā ir problēma, kas lieto statīnus, ja? D vitamīns mums neveidojās, var dzert tur un bojāt, teiksim, savus, teiksim, mieras un aknas, ja? Vēļāt šķīstošos vitamīnus ļoti uzmanīgi ir jādzer, ja? Mūsu organismā pareizi. Tā mēs pārgājām kaut kur citur, mēs par nagiem šodien. Mēs vēl par nagiem. Tātad, koral, tas ir kalcijs vajadzīgs cietībai, dzels. Ir vajadzīgs, lai būtu skaisti nagi, ja? Un dzels mums ir atsevišķā preparātā, ja, iron, un dzels mēs varam ar spirulīnu ļoti brīnišķīgi arī uzņemt, ja? Tad mums ir sērs vajadzīgs, ja, lai noņemtu iekaišumus, ja, arī, teiksim, veicinātu augšanu, ja, lai pareiza tā struktūra būtu, ja, un mums ir ļoti labs preparāts, Tiem bakal nepareizi nosaukt MSM. Tas ir mans skaitās telefons. MSM, jā, kas satur sēru saturošo aminoskābi, jā, plus C vitamīns tur ir. Un kaut kur vēl bija sērs, kur mums bija vēl? Čiplokā. Čiplokā, jā, un arī starp citu, ja mēs ēdām aminoskābs protivitī, jā, arī tur ir. Jā, to mēs varam lietot. Tad ir vajadzīgs, lai mūsu nagi būtu pēc struktūras gludi, jā, bez kaut kādiem tur grumbulīšiem, jā, lai struktūra un forma mums būtu ideāla, jā, ir vajadzīgs C vitamīns, jā, un C vitamīns arī mums ir ļoti daudzos produktos, tā ir pašā MSM, jā, nu, kokteiļos, jā, vienkārši jāskatās, tās dozes, jā, Man lai nepārdozējam, jā, lai, nu, nepārdozējam, jā, arī, tā kā C vitamīnu var paskatīties, kur mums, zinu, viņš ir mums dabīgā veidā, jā, L forma, viss kā bioklavonoīdiem, viss kā nākās, jā. Tā, nu, tas būtu no mikroelementiem un vitamīniem viss, un es domāju, ka es došu vārdu Kristiāna. Jā, jo mati, man liekas, ir vēl svarīgākā tēma, jā, mūsdienās. Nagus var pielikt. Nagus var pielikt, jā. Matus arī. Līdz zinām, vai roka kamēr vēl. Matus var kopie kāvis, kas pielikt, jā. Citi jau pat ar momentu līmi jau sāk lēmēt, jā, jau savu nagu nav. Bet ar momentu līmi vēl var, jā. Bet tas laika jautājums. Tā tad, Kristiāna, jā. Tātad, Maksims arī, principā, ja mums mati nav vesela, tas parāda to, ka mums nav kaut kas kārtībā organismā. Jo tātad, ja kaut kas mums nav vesels, kaut kas ir slims, tātad tas mats nebūs tik skaists, kā mēs gribētu. Nedaudz, varbūt, apskatīsim to uzbūvi. Tātad šeit mums ir tas matas īpoliņš, kam ir nepieciešams gan barības vielas, gan visas aminoskāpes, minerāla vielas. Tātad šeit mēs sarkanie un... Zilē mums ir asinsrīte, jā, venozē un arteriālā. Un tātad par to anatomiju varbūt netik daudz, bet uzreiz par 12 matu izkrišanas iemesliem. Pirmais tātad ir stress. Kāpēc? Tāpēc, ka hormonālai dziedzē mums ir galvā. Un tātad
tajā brīdī, kad izdalās adrenalīns, kortizols, jā, visi tie hormoni, kurus mums tā kā nevajadzētu, tad sākās asinsvadu spazmas. Un par cik tie dziedzerums ir galvā, tad pirmais, kas cieši, tie ir mati. Tā, otrais nepilnvērtīga pārtika. Matam vajadzētu cietās minerālvielas, un ja mēs tomēr ēdam vairāk saldumus, daudz dažādus ogļhidrātus, ja tad matam vienkārši nav kur paņemt to vajadzīgo. Tad ir sēnīša infekcija plauksnes. Tātad sēnīte, viņa būs galvas ēdā, viņa nebūs pašos matos. Un ko šī sēnīte bojās? Viņa bojās matas sīpoliņu. Līdz ar to arī pēc kāda laika var sākt izkrist šie mati. Ķīmiskie medikamenti, grūtniecība, iedzimtība, vecums. Tātad, ja mums ir 70 gadu un mums izkrīt mati, mums vienkārši ir beigušās jau šīs ten rezerves. Tad ir ekoloģija, tātad nelabvēlīgi un kaitīgi, teiksim, darba apstākļi vai dzīves apstākļi, ja mēs dzīvojam. Piemēram, kādreiz strādājam pie kaut kādām ķīmiskajām vielām, toksiskajām vielām. Radiācija, jā. Mats ir tas, kas uzkrāja šīs radioaktīvās vielas, mats sīpoliņš neiztur un iet prom. Tad ir traucēta iekšēja orgāna darbība. Tātad kuņģa zarnu trakts, niera, saknes, jā, pilnīgi jebkurš orgāns var arī ietekmēt to izkrišanu. Un, piemēram, tad, kad mums ir mazasinība, jā, tad mums sākās organismā hipoksija. Protams, ka matiņš arī tur cieš. Kaklas, skriemeņu saslimšanas un traumas un hormonālā kontracepcija. Jā. Nu, un ja mēs nenovēršam šos 12 iemeslus, jā, nu katram viņi nebūs, nu teikt, 12, būs kādi 3, 4, 5, 6, kādam 7, jā, tad mēs nonākam pie matu slimībām. Jā, tad atkal mēs redzam blauznes. Sēnīša infekcijas, tad tā sēnīte, kā viņa vispār tiek līdz galvas ādai? Pirmām kārtām viņa atkal ir kaut kur organismā, kādā orgānā, kuņģī, zarnu traktā, vienalga kur. Un kamēr mēs netiksim galā ar šo ten sēnīti organismā, mums visu laiku būs tās blauznes. Mēs varēsim lietot savus prezblauks un šamponus, un mēs neko nepanāksim. Tātad nepietiekams minerālu vielu daudzums, ja atkal, piemēram, pietrūks jods, nebūs spīdums, nebūs sārs pietiekams, mati būs lūstoši, šķelsies, tālāk mums traucāt galvasādes un matu sīpoliņu funkcija, bakteriālā infekcija, tātad dažādi stafilokoki, streptokoki, pieņemsim, ja mums ir kariesi, ja mums ir sinusīts deguna blakus dobuma iekājas un palielināt adenoīdi, aizdeguns mandele, tātad kakla mandeles, ja, hroniskie tonsilīti, tas jau parāda uz to, kad mums ir bakteriāla infekcija. Un atkal mums ir jātiek galā no sākuma ar šo ten infekciju. Un kā tas izpaudīsies, teiksim, galvas ādai, būs pumpas, būs furunkuļi. Tā, toksisku un ķīmisku vielu ietekmu uz matiem. Agra nosirmošana, galvas ādas egzēma, psoriāze un alopēcija. Tātad, un ko mēs varam darīt? 12 ieteikumu, lai mums šie mati būtu veseli. Ievērojam optimālu ūdens dzeršanas režīmu, tātad uz 1 kilogramu mēs zinām 30 ml ūdentiņa. Sistēmiski attīram organismu, pievēršam uzmanību aknai. Jā, pirms mēs barojam šo ten organismu ar pilnvērtīgo šūnu uzturu, barojam un nostiprinam matu sīpoliņus un galvas ādu. Ja tur mēs varam ar dažādām davīgajām meļām, varam iemisēt galvas ādā un tādā veidā arī no ārpuses viņu stiprināt. Atjaunojam galvas mikrocirkulāciju, tātad ideālā variantā 10 līdz 15 minūtes dienā mēs masējam galvas ādu. Katru dienu. Nepārpedzinam tātad matus ar karstajām ierīcēm, lietojam nekaitīgas matu krāsas, pārstājam smēķēt, atsakamies no stipras tējas un alkohola un samazinam kaitīgo šampūnu lietošanu. Tātad, kas ir šie kaitīgie šampūni, kas ir tās vielas, kas viņu padara par kaitīgu? Tātad, tas būs sodium laurel vai laurēta sulfāts. Ļoti bieži gadās tā, ka tu ieej veikalā, paņem to šampūnu un tur smuk tā uzlīmīt virsū, kad nav SLS un nav parabēni.
Pēc tam tu apgriez pudelīti, bet tur ir viņa brālis sodium laurēt sulfāts. Tā kā arī uz to, kas ir rakstīts virsū, mēs paļauties nevaram. Tāpat tās bieži vien, mēs arī redzēsim 95-67% dabīgās sastāvdaļas, plus zaļā lapiņa noteikti klāt, bet tāpat šis ten komponents tur būs iekšā. Tad, ko viņš dara? Viņš sausina šo galvu sādu, noņem daug slānīti, kas var novest pie apsārtuma, alerģiskas reakcijas niezas, ja? Un atstāja arī ļoti plānu slānu uz tiem matiem, kas veicina matu izkrišanu. Tāpēc arī baidzētu diezgan ātri mazgāt matus, ja? Teiksim, 30 sekundes mēs saziepējam un pēc tam skalojam un kārtīgi skalojam, nežālojot to ūdeni, ja? Lai mēs izvairītos no tā, ka mēs atstājam to šampūnu tā kā, un tas slānīts, lai mums tā kā nepaliek. Un tātad rēģējot ar citām sastāvdaļām, mums veidojās kancerogēni dioksīdu nitrīti, kas uzkrājās mums ādā, smadzenēs, aknās un pat acīs. Tātad arī maina obaltuma vielu sastāvu atšūnās, kas var novest līdz aklumam un kataraktai, īpaši bērniem. Jā. Mūsu šampūnu vienreiz nedēļā. Nu, ideāli jā. Nu, korāļu šampūnā tur ir tīlaurela sulfāts. Teiksim, ja šie ir tie kaitīgie, un ja mums vajag kaut ko pa vidām, tad tas būs pa vidām. Jo, principā, pilnīgi dabīgs ekoloģisks šampūns būt nevar, ne bez kādiem parabēniem, konservantiem, jo tad viņš ir tīrs, tur uzkrājās baktērijas, sēnes, un to mums atkal nevajag. Tāpēc mums kaut kā, nu, jā, mums jāizvēlās zelta vidusceļš. Tālāk, tātad, ko mēs varam dot tiem matiem? Principā, matiem ir tas pats, kas nagiem, tikai mazāk. Tātad, viss tas jau, ko nosauc Rita. Ja, tātad mēs varam dot šo ultimēt, tātad tur vienīgais, kas iztrūkst, ir kā vitamīns, viss pārējais ir, teiksim, tādā devākā būtu nepieciešams. Tad dalī dalīšas uz taistību vai prenatal plus, tātad grūtnieču vitamīni un atkal B grupas vitamīni. Jā. Tad mēs varam sākt stāstīt par to, kā vispār organismu attīrīt. Nu jā, teiksim, pirmais priekšnosacījums, teiksim, lai mēs kaut ko sāktu barot, jā, mums vajag sākumā iztīrīt, nu, mūsu māju, jā. Savādāk tas, ko mēs nopērkam par naudu, jā, var vienkārši nedarboties. Tāpēc svarīgi ir... Tāpēc krāsums? Marikādes. Jā. Tāpēc svarīgi ir organismu sākumā iztīrīt, ja? Tas ir no mūsu mīļajiem tārpiem, vienšūņiem, sēnītēm, baktērijām, ja? No tiksim, metabolisma gala produktiem, tas nozīmē šūna, ko ir teiksim, neizmantojis, jeb gala produkts, ko viņi ir ēdot atstājusi savā šūnā, tas ir jāizvada mums no šūnām, lai tas nekur neuzkrātos mūsu organismā, ne kaulos, ne nierēs, ne starp šūnu telpās, ja, lai tas viss notnāktu ārā, ja, teiksim, vai caur urīnceļiem, ja, mūsu, vai, teiksim, zarnu traktu, ja, lai nekas katru dienu nepalikt mums iekšā, neko nekrājam, ja, tas ir ļoti svarīgi, ja, tāpēc dažreiz saka, nu, kas tad mums var uzkrātoties iekšā? Kas tad mums tik toksisks ir? Vienkārši, kaut vai to pašu, ko mēs ēdam, ja, ir gala produkti, kuri jāizvada ārā. Bet cilvēkiem, viņi nedzer ūdeni, ja, viņi neiet uz tualeti, ja, viņi var nedēļu neiet, ja, un tas viss krājās, viss, ko jūs uzkrājat, ja, tiksim, neizvada tārā tanī dienā, ja, tas jums rada problēmas nākotnē. Tas ir viens. Tāpēc gan, tiksim, no parazītiem, ja, gan no toksiskām vielām. Un arī tas, kad, tiksim, produktos arī ir līdzmes, kaut kādas ķimikālijas velkam līdzi, ja, ne jau mums ir viss tik ļoti tīrs un tagad tāds ideāls, ja, ko mēs apēdam, ja, mēs neko neredzam, kas tur ir virsū. Ja, tāpēc viss mums ir jāvada ārā, nekas mums neuzkrās. Un, ja, arī, tiksim, darbojās mūsu zarnu trakts, perfekti, ja, lai fermentatīvā sistēma mums darbojās labi, lai viss, teiksim,
kaut vai, ja mēs arī pārēdamies, ja, lai nekādi, teiksim, nesagremoti gabalī, ja mums nemētā tos kuņģu zarnu traktā, kas noved, teiksim, arī pie toksisko, teiksim, vielu veidošās, kā indols, kā skatos, kā biogēnie amīni, ja, kas rada mums, īstenībā tā ir toksiska viela, ja, kas rada mums lielas veselības problēmas pēc tam. Ja, tāpēc mums ir jāsakārto arī fermentatīvā sistēma, lai nebūtu iekaisumi, lai mums sagremota barība, lai mums nav nekādas alerģijas, lai mums nav nekāda autoimūnija procesi. Ja? Un, tā. Tas būtu, teiksim, par to attīrīšanu. Ja? Bet pie attīrīšanas arī svarīgi mums ir ūdens, ja? Lai mēs pilnētīgi, teiksim, pietiekami dzeram ūdeni, biopieejamu, ja? Lai... Viņš ir sārmains, jo sārmainā vidē mūsu organisms vislabāk strādā, visi fermenti strādā sārmainā vidē. Ja? Tāpēc bioģīmiskie procesi notiks 100%. Ja? Nevis mums nevajag, ka tikai uz 50%. Ja? Tāpēc gan lai imunsistēma, gan tiksim, izvada sistēma, nu, gan akna, lai viss mums strādā, mums vajadzīga sārmaina vide, gribam to vai nē. Mūsu organismā tāpat notiek oksidēšanās, reducēšanās reakcijas, ja? Un visam tam vajadzīga elektroni, ja? Vajadzīga enerģija. Ja? Ja mēs dzeram jau ūdeni, kur ir jau, tiksim, lādiņš negatīvs, tiksim, brīvi, nu, nevis brīvie, bet elektroni, ja? Ko mēs varam iedot organismam, ja? Lai viņam nav jāpatērē, tiksim, resursi savējo un, tiksim, enerģiju, lai kaut ko pārstrādātu, ja, tiksim, oksidētu vai reducētu, ja, tiksim, gatavu ūdeni, jo ūdens mums jau dara visu, ja, šķīdina tur barību. Un tāpēc mums viņam jābūt jau ar visiem tiem parametriem, ja, lai organismam ne par ko nav jāuztraucas, ja, lai viņš varētu mierīgi dzīvot un savu ķermeni mēs varētu saglabāt, kā saka, ilgi, tik, cik mums ir paredzēts, ja. Tātad ūdens, pretparazitārie, ja, varbūt arī kaut ko gribu piebilst, zin kā, kaut ko es varbūt piemirstu par attīrīšanos, jā, nu, jā, parazīti, fermentatīva sistēma, protams, arī visu laiku organismā lietot vielas, ja, kas nepatīk tiem, nu, citiem, ja, ciplanētiešiem, jā, teiksim, kaut kāds fitoncīdus tur, es vēlēju ar saponīnus un, nu, visādas tādas lietas, jā, nu, rūktvielas, garšvielas, jā, visādas tādas. Nu, un tad, kad mums organisms tīrs un kārtīgs, jā, tad mēs ar to, ko ar Kristiānu nosauc matiem, ko es nagiem, jā, to mēs pēc tam varam arī likt iekšā, jā, bet, nu, lai, tiksim, notiktu kaut kāda mikroelementu, vitamīnu, vielmaiņa, ja. Mums vajadzīgs viss, ja, gan aminoskābs, gan taukskābs, ogļuhidrāti, lai mums ir visi komponenti, lai, tiksim, varētu notikt kaut kāda reakcija, ja, lai mūsu mati varētu un nagi augt, ja, tiksim, skaisti, gari, biezi, kurtu, nu, cik nu katram ir dots. Kas tad vēl, ko es nepateicu? Varbūt par kopšanu, ja, par ārēju kopšanu, ko mēs varam darīt koralu klubu ietvaros. Īstenībā mums ir brīnišķīgi produkti nagiem. Šitāda tešpa smērīta. Ja? Mēs varam, teiksim, ja mums ir gan profilaktiski, ja, apsmērēt, teiksim, pašu nagu un ienaģus, ja, jo tas ir labi pret sēnītēm, pret baktērijām. Ja? Emu tauki ar tējas koku. Ja? Ir arī mums atsevišķi emu tauki, saucās emu oili, ja? To var arī smērēt, teiksim, tos ienadzīšus, jā, bārot savus nādziņus, jā, ikdienā. Un arī taisīt, es nepaņēmu tādas vanniņas ar mikrohidrīnu jūras sāli, jā, ko mēs lietojam parasti vannā. Mēs varam taisīt rokām, kājām, ja, vanniņas, ja, mēs pabarot ar mikroelementiem, ja, uzlabot asins rīti, ja, tur ir, tiksim, antioksidatīvās īpašības uzlabotu. Tādas mēs varam taisīt matiem arī, ļoti starp citas esmu mēģinājusi, mikrohidrīnu sāls, ieberzējam šitai te, ļoti smuki, pēc tam gan, tiksim, kā pīlings, ja, jo, nu, svarīgi, lai mums, tiksim, tas veselīgs ir tas sīpoliņš, ja, lai viņš elpo, lai viņam tur nav kaut kāda sabiezējuma, ja, lai tā epidērma mums arī ir laba, ja, lai laba asins rite ir, ja, un tur pat uzreiz mikroelementus iemetam iekšā viņam, ja, tāpēc arī, teiksim, kaut kāda, nu,
katrs, teiksim, atkarībā, vai viņam ir tur sausi mati vai taukaini, ja, ceļš taukainiem ļoti labi, ja, kam ir seborojiskais dermatīts, ja, mēs varam, teiksim, pielietot to jūras sālu, mūsējo mikrohidrīnu. Un ko es gribēju nakiem pieminēt? Es varu vēl pa matiem vienu pateikt. Jā. Es esmu mēģinājusi baigi super maska un nenormāla krūpa mikrocirkulācija. Tas tam augu griezumies. Es zinu par tad ko. Tad pastāsti. Jā. Galvenais, ka nav jau kaut kādu laiku. Būs. Jā. Kuli reljef, jā, viņš tā kuli rīf, jā. Tad, teiksim, tas ir principā tāds krems, kas ir domāts muguras sāpēm, locītu sāpēm, ja. Bet to var smērēt arī matos. Ļoti labi ir ieziest visā tenī mūsu skalpā, un, tiksim, uz nakti, un no rīta to izmazgāt. Uzreiz tiešām mati liekas, ka kuplāki, protams, viņi nav biezāki uzreiz palikuši, ja, bet bez tikai tāpēc jāuzmanās acīs, ja, jo viņš kož, viņš ir tāds smērīt, kas nu, bet nevajag pušu burku uzreiz. Tā, pa bišķiņam, un arī tā sajūta ir laba uzreiz, kad, ziniet, pat smadzenes uzreiz labāk strādā, jo mikrocirkulācija, ja. Mums problēma arī tas, kad slikti mati augi ir muguras problēmas, ja, ir cevišķi, kam ir darbs, ja, nu, piemēram, ir tāds darbs, jādzer piens. Var uzsmērēt, tiksim, katru vakaru to arī krēmu, ja, bišķiņi vienkārši augstāk, ja, nekā uz kakla, ja, arī matu daļā. Ja, jo tad, kad te ir bloks, ja, tad arī būs bloks, saprotami, ja, kad asins nu, tur necirkulēs. Viņš ir zemo tauku bāzes? Jā, jā tējas koks tur ir, jā, dažādas zālītes, jā, tāpēc viņš ir ideāls, man vispār patīk, gan, es saku, locītavām, jā, vai bišķiņ kaut kur muguru pasāp, jā, vai muskulus, bišķiņ sastieps, viņš ļoti labi līdzi, jā, un viņš ir dabīgs, viņu var smērēt katru dienu, ja tas nav, tiksim, tur volterēns, jā, kas, nu, tomēr, mēs nevaram tā katru dienu smērēt. Un emot augs lieto klikvalrības ārstēšanā. Jā, kamēr ir sīpoliņi, kamēr ir sīpoliņi, ja, un viņiem ir vēl izredzes, ja, tad smērējiet visu, ko uzlabo. Jā, asins riti, jā, tīraties, varojiet sevi, jā, un jums ir izredzes, jā, teiksim, kā krievi saka, vasīs šansi, ka jums izaugs mati, jā. Bet pie nosacījuma, kad jums tie sīpoliņi vēl darbojās, ja? Ka viņi jums tur ir. Varbūt, Kritēm, tu gribēji kaut ko piebilst pie... Tu jau visu pateici. Nē, es nepateicu gan traukiem. Es par tiem traukiem. Kā man nepatīk trauks mazgāt, bet ar šiem man tā patīk. īstenībā ir svarīgi, ko ikdienā, ja mēs... Nu, katru reizi tu cimdus nevilksi, vai ne? Nu, katram traukam cimdu, ja, piemēram, ja tev jānomazgā ir, ja, tad es saku, un šitas ir vienkārši ideāls līdzeklis, ja, trauku mazgāšana ir pilnīgi dabīgs, ja, tur ir biešu, kokus, riekstu ekstrakts, ja, faktiski, nu, es ziepju vietā viņu izmantoju, es nepēju kaut kādas tur šķidrās ziepes, ja, un es saku, tas tāds tiešām ļoti svarīgs mājās vajadzīgs priekšmets, ja, lai nebojātos mums, nu, gan āda, ja, gan nagi, ja, un tas arī viss, ko mēs, teiksim, caur ādu, ja, tomēr saskaramies, tas viss sūcās iekšā, ja. Tā, un, protams, mums ir vesela sērija liv, ja, gan vānas istaba stīrīšanai, gan, teiksim, grīdas, gan universālie, ja, gan virtuvē, ja, kas arī nav masurīgi, ja, ar ko mēs katru dienu slaukam, ne? Tā, tas ir par līdzekļiem. Droši vien, kad kaut kas ir vēl, ja, bet, nē, vēl ir vēl silvergels, es nevarēju to aizmirst. Tas arī vēl viens ideāls līdzeklis, ja, tiksim, viņš ir pret 650 bakteriāliem baktēriju štāmiem, ja, vīrusiem, sēnītēm, pie nagu, tiksim, kaut kādām problēmām, ja, kad panarīcīs, ja, nu, viņš ir apstiprinājis sevi, ja, jo, teiksim, man ir bieži, kad nu, man macerējās nagi, ja, nu, pat cik man visu laiku ir darbs ar ūdeņiem un bielām, ja, uzmērēju to, tad viss nomierinās, ja, teiksim, tādi kaut kādi panarīcija, ja, tur īpaši neveidojas, viņš ļoti labi aiziet, ja, pat cik viņam ir baktericīdās īpaši, nu, viņš ir antiseptiķis.
Jā, tāpat tās, ja jums arī ir galvas ādā kādas problēmas, jā, arī tur ir pumpas un tur ir, tiksim, folikulīts, jā, tur iekaist, jā, arī šis, nu, līdzeklis gēls ļoti labi palīdz. Jā. Rītiņ, tu pieminēji tēs kokaidļu? Ne, ko es bez teviņu darītu, nu, tas taču vienkārši ideāls līdzeklis, jā. Ideāls, viņš ir antiseptiķis, bet ideāls, viņš ir vispār sēnīšu infekciju ārstēšanā, tieši uz naga, ja, kas ir ļoti grūti izārstēmi. Protams, mums ir jāsadarbojas ar, nu, tiksim, pie naga problēmām ar ķirurģiem un dermatologiem, ja, kam ir tā, tiksim, specifika, ja, nagi, un arī jāizvēlās labi speciālisti, tur pedikīri, manikīri, ja. Un šis, teiksim, produkts, jā, ir tas, kas tiešām, kad mēs varam no sēnītēm tikt vaļā. Un korāla klubā mums ir daudz reizes jau arī tas pierādījies, jā, mums arī ir labi rezultāti, jā, un kas ir arī ierakstīti, jā, nofiksēti, jā. Tāpēc tējas koks šis vispār ir ideāls līdzeklis gan baktēri, nu, teiksim, pret baktērijām, jā, gan sēnītēm. Bet tikai galvenais ir lietot, jā, to, ka viņš skapītī stāv, jā, un mums viņš patīk, ja viņš nepalīdz. Viņš tad, ja mēs katru dienu, ja, no rīta, vakarā, ja, mēs liekam virsū uz naga, ja, kam ir sēnīte. Nagas atjaunojās tikai 3 mēnešu laikā. Nu, tāpēc es saku visu laiku, ja, jo sēnīte ir briesmīga lieta. Mēs no viņām nekad nevarēsim tikt vaļā. Mēs varam tikai apturēt to procesu, ja, lai mums, nu, viņai nebūtu labvēlīgi apstākļi. Līdz ko viņa, kā saka, viņai būs labi, viņa akal izvērš savas rociņas, ja, un akal grābs ciet. Ja, tāpēc mums visu laiku ir, mums ir ienaidnieki, ja, mums ir jācīnās, mums jābūt profilaksē katru dienu, ja, jo nekad tad veselība mums nebūs. Tabletes nav veselība, ja, veselība ir profilakse, ja, kuras mums, diemžēl, ne, pie mums valstī, ja, nu, nav nedomāšanā, ja, ne, nu, teiksim, dzīvē, ja, bet, nu, pamazām. Tas ir mūsu darbs. Šampūns arī var pilināt klāt, mēs kā galvā. Jā, nu, visu, jā, arī ko... par predlauks un šampūnu ir jāskatās, lai tur nav triklozāns. Tas arī ir viens no tādiem ļoti kaitīgiem, ja, viņš, protams, noņem šo niezi, ja, ir kam pilnīgi tā galva niezi tā, ka mēs varam sakasīt līdz asinīm, līdz vātēm, un tad ideāli. 5 piliens piepilnam tam šampūnam pietiek pilnīgi. Neniez tā galva, ja, un patiešām ja, negribas kasīties vienkārši. Jā, nu varbūt, ka, ja ir kaut kādi jautājumi, ja mēs labprāt ar Kristiānu atbildam, un es domāju, ka šodien pietiks informācija. Mēs vēl gribējām par zobiem, ja, bet tā ir tomēr vēl gara tāda saruna, ja, vienīgais, ko mēs varam pieminēt, kad labi ir, kad viņi saistīja tomēr arī ar kaulu sistēmu, jā, no kopējo, un zobi mums ir vajadzīgi, lai tas ir pirmais, kas mums ir gremošanas traktā, ja mums netiek sagremota parība, mums jau ir problēmas ar gremošanas sistēmu, jā, mums tālāk var arī viss neaiziet pareizi, bet zobi ir ļoti svarīgi, ka mums viņi ir, jo, teiksim, kad viņi sāk krist ārā, jā, tad, nu, jūs zināt, kā veciem cilvēkiem, nu, jūs varbūt nezina, bet viņi zina, kā viņiem ir ar to gremošanu, ja. Tāpēc svarīgi ir saglabāt tos zobus vesels, rūpēties par viņiem katru dienu atkal, ja. Un arī ir svarīgi, ar ko mēs mazgājam, ja, jo arī tiem pašiem SLS-iem, ja, tur arī ir sodium lauril sulfāti, kas bojā mūsu smaganas, ja, kas arī veicina mūsu kariesu, ja. Tāpēc tur ir medaļas divas puses, ja, katru dienu tīrīt ar kaut kādām zopastām, kurā ir lauril sulfāts, ja, un vēl kaut kādas lietas, ja, labas. Ja, nu pilnīgi tā kaut kā neloģiski vienkārši. Tāpēc svarīgi ir skatīties, kas ir mūsu sastāvā. Mūsu korāla klubā ir ļoti labs pulveris, ja, kurš nesatur šīs lietas, ja, SLS-us, ja, un ir vēl antioksidants, faktiski ārstniecisks līdzeklis, kurš nesatur arī floru, ja, kas arī ir vēl viens, teiksim, tāds lauciņš, par ko var runāt. Un zobiem mēs varam izmantot arī, piemēram, katru dienu alfa-alfa, ja, ja mēs vienu kapsuliņu vienkārši izšķīdinam, nu, pa muti. Ja, pa zobiem, ja, un tas mums būs gan flora avots, ja, gan arī stiprinās mūsu, tieksim, tos zobus.
Jā, un arī neveic. Iekaisums, tad var pie tā mūsu pulvera piepilināt arī tējas koku. Jā, un ļoti. Un likt arī sāk tās aplikācijas. Un jā, es to arī gribēju pateikt, kad arī tas mikrohidrīns ar sāli, teiksim, reizi nedēļā nostiprina smaganas, gribēju teikt smadzenes, bet varbūt. un teiksim, lai viņas neatkāpjās, jā, lai arī mūsu zobs tiktu to labi apasiņots, jā, un nebūtu nekādi iekaisumi, jā. Tāpēc mēs visu šīs procedūras varam veikt, jā, dabīgiem līdzekļiem, un tiešām, kas dara, jā, nevis vienkārši nosaukums, kad, nu, mēs darām, ja, bet preparāts nedarbojās, ja. Un vēl zobiem es gribēju vēl vienu lietiņu. Jā, teiksim, ja mums, teiksim, ir kaut kāds iekaisums, arī ļoti labi paudarko, ja, kad zobu sāpēm. Ļoti, teiksim, manā praksē, ja, cilvēkiem, ja, kam ir, teiksim, uz kuģa kaut kur problēmas, nu tālu, kaut kur jūs esat, bet paudarko ir. Un iedod citiem cilvēkiem, viņiem, nu, teiksim, palīdz pie zobu sāpēm, ja, un tad viņi meklē šo buru līdzekli. Tējas koku arī var. Jā, nu tad uz kuģa nebija tējas koks, tāpēc to var, ja. Tā kā visu var izdarīt, ja jums mājās ir arsenāls, ja jūs zināt, jums ir zināšanas, ja, kā viņas lietot, ja, tas ir jūsu ierocis, ja, teiksim, instruments, ja, kā saglabāt jūsu veselību. Tā skaitā nagus, matus, zobus, ragus, kaulus, kas jums ir, ja. Tā kā es domāju, ka, ja nav jautājumi, ja, tad mēs Kristiānu šodien arī beigsim. Paldies Kristiānai. Paldies. Pirmā lekcija. Pirmā. Jā, aplaudīja. Es varbūt var padalīties kādu meiteni. Jā, kurš grib padalīties? Kam ir izauguši mati. Man starp citu šo rādīju. Tad es tieku. Man te bija īstenībā un kaut kad ir bildes, ka man te bija, tas kā jau nevar teikt, pēc plikpaurību sākās. Ziniet kā, meitenēm jau daudz lietas nav. Šitie viss tagad auga atpakaļ, viss. Te man bija viss tukšumi, tagad viņš ir jau nosadzies smuki. Kaut kā tā.